Šobrīd man ir prieks dot vārdu ekonomikas ministrijas pārstāvim, un tas ir Gati Sābele, valsts sekretāra vietnieks. Un jūsu tēma tātad ir, kas notiek e-prasmi ziņā uzņēmējdarbības laukā un ko valsts tur ir arī veidojusi. Pētersons kundze, liels prieks piedalīties šī seminārā un arī izmantot to iespēju, kad gan semināra dalībniekiem šeit uz vietas, gan arī vērotājiem caur internetu mazliet pastāstīt par to dimensiju visā šī e-prasmu jautājumā, kas saistīta ar uzņēmējdarbību. Sākšu ar apmēram es plānoju strukturēt to savu prezentāciju kopumā tādiem faktiem, faktu izklāst par e-saziņu vispār un šo faktisko to tirgu, kāds mums ir. Tad jau vairāk kārt tik minēts un īstenībā kā mīnusiņš mūsu Latvijas situācijai par e-pakalpojumu valsts pārvaldē, kas precīzi varētu būt domāti tieši uzņēmējiem. Un tālāk jau arī par e-komerciju. Fakti, es atvainojos, ir daži vieta arī vēl 9. Gads, bet viņi pietiekami daudz jau tik minēti par to, kur mēs esam, kāds tas tirgus ir. Es domāju, ka 10. Gadā IKT sektors būs mazliet lielāks. Nevalstiskie varētu palabot man, sakrāt to, kad nogāja lejā mazumtirdzniecība un būvniecība, tad noteikti proporcija pieaug. Vai absolūtos skaitļos es tagad nepateikšu. Pietiekam daudz uzņēmumu strādā, vēlāk es pakavēšos par tām perspektīvām, vai tas ir pietiekami, bet salīdzinoši, protams, ar mūsu kaimiņu valstīm Eiropu ir ievērojams skaits, un pie kam ļoti daudz viņi uzņēmumu izmanto arī, ja mēs skatāmies nespecializētu uzņēmumu, izmanto arī internetu un e-saziņas instrumentus. Šeit arī pa tirgu arī turpmāk dati. Kopumā jāsaka tā, ka tirgus ir ar pietiekami lielu potenciālu. Līdzīgi kā ar e-pārvaldes pakalpojumiem, diez vai mēs varētu uzskatīt, ka viņš ir piepildīts ar piedāvājumu. Un šobrīd es teiktu, ka tas ir viens no tiem galvenajiem fokusiem, kas ir gan no valsts pārvaldes puses darāms, gan sekot varētu arī uzņēmēji. Šobrīd tas pats galvenais fokus, kur mēs domājam par šo pakalpojumu, šī pakalpojuma klāsta palielināšanu, ir uzņēmējdarbības vides uzlabošanas, administrācijas loku samazināšanas šis plāns, kas ietver arī e-pakalpojumu attīstību. Jo faktiski būtībā kā tas ir, visvieglāk kaut kādu procedūru saīsināt ir viņu padarīt pieejamu internetā, jo nu, tā kritiskā masa jau ir sasniegta īpašajā uzņēmumiem un pieejam internetā, un tas ir pirmais solis, kā var kaut ko saīsināt. Tālāk, protams, ir nevajadzīga procedūra izslēgšana, sinerģija, kas nāk iekšā automātiski, arī, ja mums ir nāk klāt elektroniskie e-pārvalde un elektroniskie pakalpojumi. Runājot par Latvijas, tikko mēs jau dzirdējām vairākās prezentācijās, visu laiku kaut sāncensības salīdzinājumi ir, un jā, varbūt mums ir ātrs internets, bet attiecībā uz biznesa vidi, kur ir arī tāds komplekss pietiekam šo indeksu veidošanās princips, mums jāsaka, mēs esam salīdzinoši augsti pasaulē, 24. Vietā, bet mēs uzskatām, ka nepietiekoši augsti. Un tas ir tas, šis uzņēmējdarbības attīstības plāns un šis Doing Business Index, tas ir tas, pie kā mēs strādājam no savas perspektīvas, un tas ietver arī šo e-pakalpojumu attīstību. Kopumā savus faktu par plānu, kā jau jebkurš plāns īstenībā sabiedrība garlaicīgs ir, es pieļauju, ka arī šeit mums tajā ietvarā diez vai mums būtu jāpakavējās, bet tās jomas, kas mums ir uzņēmējiem ir svarīgas, tas ir pietiekam atvieglot viņu ikdienas dzīvi, tā vienkārši vārdiem varētu teikt, kur neviens uzņēmējs man neļaus samelot, kad gan uzņēmēju reģistrēšana, nu, tā gan visbiežāk vienreiz izbeigšana, pēdējā laikā krīze ir
palielinājis tas skaits. Īpaši tas ikdienas jautājums nodokļu un muitas administrēšana, kaut kādas darbības ar nekustamiem īpašumiem, būvniecība, tik minēta jau Latelekom prezentācijā, tie prasa pietiekami daudz laika un faktiski arī resursus. Un tie ir tie virzieni, kur mēs attīstamies. Salīdzinājums, kā tam mums ir, jā, būvniecība ir tā viena no tām jomām, kuri mums visgrūtāk iet, un īstenībā paradoks ir tāds, ka būvniecības nozarē jau nemaz nav vajadzīga vienkāršošana. Jo būvniecības nozare faktiski tieši iegūst no jebkuras papildus procedūras, jo tas ir papildus kontrakts arhitektam vai būvinžinierim, papildus darbvietas būvvaldē un tā tālāk. Bet mums ir cerība, ka tieši šogad mums ir izrāviens iespējams. Mēs esam otrā līmeņa likumdošanas aktos jau ietvēruši pietiekam daudz nosacījumus jau laika samazināšanai vismaz uz pusi. Mums ir izstrādes stadijā sadarbībā ar varām ir būvniecības informācijas sistēma, kas ir sekojošs tas posms teritorijas plānošanas sistēmai. Un tur mums varētu būt uzlabojumi. Mēs plānojam, man kolēģi neļaus samelot, ja mums viss šogad izdodās, mēs varētu iespējams būt jau pirmajā desmitniekā. Visdrīzāk jau ne, citas valsts varētu arī pavirzīties uz priekšu, bet nu, katrā ziņā samazināt to atšķirību citām Baltijas valstīm. Kas ir izdevies? Es domāju, ka pietiekami nozīmīgi ir pagājušajā gada laikā, kad mums ir vairāk uzlabojumu jeb e-pakalpojumu ieviešana nodokļu jomā. Tad ir deklarēšana, tas ir tirdzniecības uzņēmumiem, nekustamā īpašuma reģistrācijas procedūras, dažādas posi zemesgrāmatas nodaļās. Un ir arī vairākas citas lietas. Plāns 11. Gadam, šeit jau minētais, protams, viss ar doing business skalu, ietver tāpat dažādu tālāku e-pakalpojumu ieviešanu un vienkāršošanu. Tā skaitā jau minētā būvniecība nekustamā īpašuma reģistrācija. Latelekomam un interesantiem, kad nu būs tas optiskie tīkli kaut kādās lauku mājās, pavisam nedzirdētos pagastos, arī kur manas lauku mājas atrodas, tur nekādu līniju nav, bet ko mēs plānojam ir šiem līniju būvju turētājiem un attīstītājiem ir pāriet no tur, kur esošās līnijas jau ir jebkura rekonstrukcija, lai būtu tikai pa informējot zemes īpašnieku, nevis prasot atļauju, jo tas ir ierasts. Kad pie zemes īpašnieka aiziet Latelekom, Latvenergo vai citu līniju būvturētāju, viņi skatās bagātu uzņēmumu, prasīsim kaut kompensāciju par to, ka mūsu meistari varētu atnākt pārvilkt līniju, piemēram. Ja? Un ir arī plānoti šie horizontālie pasākumi. Es gribētu uzsvērt šo Latvijas LV sadaļu uzņēmējiem, kas ļautu mums padarīt vēl saprotamāk vai motivēt izmantot īstenībā šos e-pakalpojumus. Un tur mums ir, mēs liekam ļoti lielas cerības tieši uz šo. Protams, ir dažādu. Es domāju, klātsošie un arī internetā vērojošie pateiks, kad ikdienā, kad arī katram mums ir iespēja bijis saskarties ar neskaitāmiem dokumentu pieprasījumiem, ar tiešām tām izziņām, ko mums prasa dažādās institūcijās, vienas dodas, citas prasa, un šeit tas potenciāls pirmām kārtām viņas vispār likvidēt, otrs, nu kur nu viņas ir vajadzīgas, kad, piemēram, dažas licences atļaujas, viņu īstenošana, šī procesa īstenošana elektroniski. Arī ekonomikas ministrija ir tāds pašs. Būvkomersantu reģistri, tad ir dažādas atļaujas ar metālu lūžņiem un tā tālāk un tā tālāk. Un man liekas, ka mūsu pārsvarā visur jau ir pietiekami skaidrs redzējums, kā mēs pārējām uz elektronisko saziņu. Par e-komerciju. Es teiktu, kad es minēju to potenciālu, mums ir pietiekami liels šis potenciāls un īstenībā mēs arī caur dažādām aktivitātēm mēģinām iedrošināt arī patērētāju aizsardzības jomā, padarīt drošāk šos patērētājus, izmantot šādas lietas. Bet šis potenciāls joprojām ir lielāks nekā tas apjoms, kā mēs viņu izmantojam.
Un jāsaka, viens no iemesliem ir tieši tirgus izmērs. Tirgus izmērs geogrāfiski noteikti tā ir gan arī vienīgi Rīga. Un arī kopumā mums jāskatās ir arī reģionā vispār, jo te, ja mēs gribam runāt par nopietnu tirgu, tad tas ir noteikti jāsāc par Baltijas tirgu vismaz. Bet šobrīd ir uzņēmēju interesi ir, un daudz uzņēmēju pierādījuši, ka pietiekam veiksmīgi var darboties e-komercijas jomā. Mazliet paturpinot par tiem tādos lielos vilcionos plānus. Vienu minūti? Nu, kāds pusotri teikt. Jā. Divi. Nē. Par tiem plāniem, kur mēs skatītos, ka tīri uzņēmējdarbības jomā, e-komercijas jomā, mēs varētu pārslēgties pilnīgi citā ātrumā. Ja mēs salīdzinām, un kolēģi no Microsoft noteikti mums varēs arī apstiprināt, Baltijas tirgus un reģions salīdzināms ar Īriju. Uzņēmējdarbība IKT sektorā mēs sastādām niecīgu daļu no tā, kas ir Īrijā. Mums ir daži piemēri Lietuvā, Barclays ienācis iekšā, vēl daži uzņēmumi, bet nopietni biznesa pārstāvniecības reģionā nav. Un šeit ir tieši Baltijas valstīm kopīgi ir daudz darāmais, lai mēs varētu pārvilināt, lai mēs varētu pierādīt to, ka šis reģions ir patiešām apliecinājis savu dinamiku un turpmāk varētu nonākt līdz tam, kad mēs varētu izkonkurēt šobrīd tradicionālos tirgus un mērķu valsts investīcijām. Otrs, prasmju ziņā, ja mēs runājam par specifiskām augsta līmeņa prasmēm, mums ir labas universitātes katrā no Baltijas valstīm. Tallinu, Tartu, tepat Rīga, Viļņa, bet kopumā, es domāju, nevienam nav noslēpums, kad mēs varam vēlēties daudz ko vairāk. Pie kam apvienot spēkus, lai mēs atkal varētu konkurēt ar līdzīga apmēra reģioniem. Un šeit ir jāatzīmē, ka šī gada laikā premjerministri vienojušies izstrādāt kopīgi redzējumu par vienas informācijas tehnoloģiju augstskolas izveidi. Protams, cerībā, ka tas nebūs tik varbūt nerezultatīvs pasākums, kā Eiropas tehnoloģiju institūti izveidz, ka tas varētu radīt kaut kādu efektu un tādējādi radīt arī šo konkurētspēju reģionā. Un trešais ir tīri no Baltijas valsts sadarbības viedokļa sadarboties patērētāju tiesību aizsardzībā, jo transakcijas notiek pārrobežu režīmā ļoti bieži. Mēs paši nezinām bieži vien, no kurienes mēs galu galā nopērkam. Tikai rodoties problēmā, mēs izlasām, ka šis uzņēmums ir kaut kur bāzēts Francijas dienvidos un jebkur komunikācija citādi kā franču valodā mums nav iespējama. Vismaz Baltijas reģionā uzlabot šo sadarbību patērētāju tiesību aizsardzībā un arī tas būtu labs priekšnoteikums tālākai attīstībai. Paldies! Jā.